Lai kora Latvijas dziedātājs pavisam atsvabinātu no akadēmiskajām bruņām, improvizācijas teātra aktieris Svāris Klausītājs, kurš 1. aprīļa koncertā būs stāstnieks, ņem talkā pat elementus no lietus un auglības dejām. Tikpat brīva atmosfēra solās būt arī koncertā, tāpēc frakas, smokingu un garās kleitas šoreiz palikšot skapī. Izmaiņas arī pie diriģenta pults. Pirmo, taču ne pēdējo reizi, koris sekos Valda Tomsona roku kustībām. Es jau šajā korī dziedu 10 gadus, jau kāds 2 gadus strādāju par kormeistaru. Vienkārši vienu dienu Māris Ošlais pie manis pienāca, visi tev jātais 1. aprīlis sāc strādāt. Labi, sāksim strādāt. Diriģents ir pārliecināts, ka nekas nevar būt nopietnāk kā jokot publiski, tāpēc programma atlasīta ļoti rūpīgi. Un tās centrā komponista Jura Ābola otrās kompakta operas Pokémon Go Tango pasaules pirmatskaņojums. Salīdzinoša parastām operām viņa ir saspiesta laikā. Jā. Es operēju ar to, kad mūsu laika klausītājam aizņem visu laiku brīvo internets. Viņš tur sēž nekustīgi, viņam nav intereses. Vienkārši tur iet uz operu. Komponists savā jaunākajā darbā sarkastiski un vismaz 6 valodās paironizējis par atkarību no tehnoloģijām un to, kā mūsdienās cilvēki sazinās. Man pilnīgi žēl tos cilvēkus, kas iet pa pasauli ar to melo kastīti rokās, kuras man nav, starp citu, jā, kuru es neciešu. Un meklē to Pokémon Go. Vēl bez Jura Ābola koris izdziedās arī Jāzepa Vītola, Artura Maskata, Jura Vaivoda un citu komponistu muzikālos jokus. Man tieši interesēja, kas latviešu kormuzikā ir tāds, kur komponisti ir atļaujušies arī iziet mazliet no kaut kādām mums tik ļoti tuvām nopietnām tēmām. Šī galvenā koncerta būtība, ka mēs slauzīsim tos stereotipus, ka mēs noņemam vārdu akadēmiskais, es domāju, viennozīmīgi no mūsu nosaukumu. Zane Brikmane, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.